Jauns, uzņēmīgs, darbīgs, kā arī allaž pozitīvs un mērķtiecīgs. Tā varētu raksturot aizputnieku Sandri Štālu. Aizputē viņš zināms kā izslavētās beķerēs saimnieks, taču pavisam nesen, neraugoties uz Covid krīzi, paplašinājis savu darbību un Liepājā atvēris keikeriju. Mēs, kad sākām aizputē darboties, aizputē mēs esam pazīstami kā beķerē. Divi burtiņi, tie ir mūsu iniciāli klāt un bija tādas situācijas, kad cilvēki nāca pie mums un tieši jautāja, vai jums ir Liepājā beķerei. Jo Liepājā bija ar tādu nosaukumu, vai tajā laikā, vai pirms tam, es nezinu, oficiālais nosaukums, kas gan ir savādāks, sāk darboties ar nosaukumu beķerei. Un līdz ar to, ienākot Liepājā, mēs nevarējām darboties ar savu nosaukumu, jo tas asociēsies uzreiz ar to uzņēmumu, kas jau darbojās. Un līdz ar to sākās pārdomu laiks par to, kāds būs tas īstais nosaukums. Un tas nav viegli. Tas nav tiešām viegli. Šī ideja parādījās jau gandrīz pašā sākumā, bet viņa bija plānota no manas skatu punkta, kā to sākumu, to cake rakstīt angliskajā. Bet tad mēs nonācām līdz tam, kad daudz cilvēku to var neizprast. Kad lasot cake, kā viņš tur īsti, un tad nāca iekšā citi nosaukumi, bet viņš īsti atkal neskanēja. Un tad beigās ģimenes lokā bija tas kopējais verdikts, kad rakstam latviski, bet rakstam to pirmo. Un tāpēc arī ir tas cake ir atvasinājums kā no vārda, svešvārda kūka. Un tas beigas, tā keikerēja kopā, tas ir no beķerējas, tā lai būtu atsauksmē ar aizputi, ka tā ir tā beķerēja, bet tā keikerēja ir tas, ar ko mēs nodarbojamies aizputē. Un tas plāns arī bija tieši ievest to aizputes produkciju Liepājā, jo bija labas atsauksmes par mūsu produkciju, un arī cilvēki bija gatavi braukt no Liepājas uz aizputu pakaļ, tā kā nolēmām, kāpēc nepamēģināt. Un tā arī tas nosaukums, cilvēkiem pie viņa ir jāpierod, jo tas nav klasiskais nosaukums, tas ir kaut kas savādāks, bet kad viņš ir skanīgs, un tas ir galvenais, ka tas vārds gribās, viņam gribās aizķerties, un tas ir tas, ko mēs vēlējāmies. Atvērāmies 31. Un tā laba sakritība ar to, kad arī mēs aizputē atvērām 31. Datumā, bet tas gan bija maijs, bet šeit mums sanāca oktobrs, un tā arī bija sestdiena, pieturamies pie vecām tradīcijām, mēnesis gandrīz ir nostrādāts, sākums pirmā nedēļa strādājām ierastajā ritmā, ievērojot noteikumus, bet ar tādiem noteikumiem, ka arī cilvēki varēja nākt uz vietas un pabaudīt to mūsu produkciju uz vietas, iedzert kafiju, pasēdēt, bet pēc nedēļas, kad tika apstiprināta ārkārtas situācija, tas arī diezgan ietekmē mūsu darbu, jo mēs esam jauni šeit un cilvēki vēl līdz galam nedabūja noprovēt to produkciju. Un Liepājā, cik es jau esmu sapratis, ka Liepājā tas ir svarīgi, kad tie cilvēki kustās, viņi grib ienākt, viņi grib pasēdēt, kaut vai nedaudz pastrādāt vai kaut ko pie kafijas krūzes, tas viņiem ir tā dienas daļa, kas ir, un tā ir tagad paņemt nost. Bet katrā ziņā cilvēki nāk, viņi nenāk tik daudz, cik vajadzētu, to es varu teikt jums godīgi, bet katrā ziņā negrasamies padoties, un jo tā iekšējā intuīcija ir tāda, kad viņam ir jāstrādā. Viņam ir jāstrādā. Ja aizputē, es jau esmu diezgan sen, mēs jau 6 gadus strādājam, un ja kaut kas jauns parādās, tad tie ir konkurenti mani. Bet šeit es skatos nedaudz no skatu punkta. Es esmu kā jaunais. Man pa lielam zaudēt īsti nav ko, tikai tas, ko esmu ieguldījis, un es to risku apzinājos, ko es ieguldu. Bet es esmu konkurents pārējiem. Es viņiem tagad sastādu konkurenci. Un ja es tajā brīdī spēšu izcīnīt to savu vietu, tad viss būs kārtībā. Protams, konkurence ir liela, izvēle ir liela, bet mēs apzināmies to savu kvalitāti un mēs cenšamies strādāt pie tā, lai mēs iegūtu to savu klientu loku un varētu strādāt starp šiem uzņēmumiem, kas strādā jau ilgi. Jo tomēr Liepāja ir liela pilsēta un vietas pietiek visiem. Es nevaru paredzēt lietas, ko pieņem augstākā valdība, kas mums ir, un
vadoties pēc tiem apstākļiem, kāda bija vasara un viss tas periods, kad viss likās, kad iet uz labo pusi, es stipri cerēju, kad vairs mēs līdz šādām lietām nenonāksim un cilvēki ir apraduši ar to, ka šī slimība ir, kā no viņas izvairīties vairāk vai mazāk un cik viņa ir nopietna. Tā kā es cerēju, ka valdībai nenāksies ķerties pie tādām kardinālām un drastiskām metodēm, kā tās ir tagad tieši balstītas uz to mūsu sfēru. Bet kā viņš ir, tā viņš ir, tur nevienu nenosodam un tāds ir likums un mēs viņu ievērojam, bet vai tas apgrūtina? Protams. Protams, tas apgrūtina un manā variantā uz doto brīdi, kā jūs teicāt, kad es esmu atvēries un tas nav kā atsevišķs uzņēmums. Tas ir viens uzņēmums, kas tagad darbojās divās vietās un gribēdams es... Laikam, kad nevaru pieprasīt nekādas palīdzības, jo es vienkārši neierakstos nevienā kritērijā. Kad, nu, esmu jaunais uzņēmums un tomēr Liepājā mums ir kaut kāds apgrozījums aizpatē, ir kaut kāds apgrozījums, tas, ka viņš krītās šajā brīdī, tas ir skaidrs, bet kopā saliekot viņš nenokrītās tā, lai es varētu pieprasīt kādu cilvēku palaist uz dīkstāvus pabalstu vai kompensēt, kā tagad ir tas subsidētais atalgojums, Es neierakstos, un tas ir tāds, nu, cīnies, kā tu vari. Un tomēr man šī atbildība uz doto brīdi paliek arvien lielāk, jo tas neskar tikai man. Ja tas skar tikai man, tad esmu gatavs pagaidīt, nestrādāt, bet man ir jācīnās ar visiem spēkiem tikai tāpēc, ka esmu atbildīgs par gandrīz 10 cilvēkiem. Nākamais gads atkal ir ar pārsteigumiem uzņēmējiem, proti nodokļu politika tiek mainīta un arī minimāla alga tiek celta. Es tiešām es negribētu tā baigi pa skarbo, bet es kaut ko nedaudz esmu tomēr mācījies ekonomikas sfērā un pavērojot arī vēsturiskos faktus, kā mēs cīnāmies, jo kā mums pozicionē šo lietu, šī lieta ir kā vispasaules ekonomiskā krīze, globāla krīze, kas bija arī gadus apakaļ, un mēs redzējām, kas notika ar atalgojumiem un vispār jau, kad visi gāja uz leju. Un tagad ir pieņemts, es tiešām par to vēl nedomāju, jo man ir vienkārši lielākas problēmas uz doto brīdi, kā viņas atrisināt, un februārī, kad es maksāju šo algas vai saskaršos ar jauno nodokļu politiku, es domāšu par to, bet kadrā ziņā es neuzskatu īsti, kad vai tas šajā brīdī bija tas aktuālākais. Tad, kad valstī ir tiešām lielākas problēmas un mēs cīnāmies ar šo briesmīgo slimību, kas mums ir jāuzvar ar visiem spēkiem, bet tajā pašā brīdī mēs mēģinam pacelt tagad algas, nodokļus un visu pārējo, kas būtu jādara mierīgākos apstākļos, kad visi uzņēmēji strādā, viss notiekās un tas tiek, kā tas bija darījis pirms tam? Kad to darīja pakāpeniski, jā, es piekrītu, tas 3 gadu periods ir pagājis, minimālo algu ir jāceļ, par to es neiebilstu vispār, bet vai uz doto brīdi šis bija tas, jo visticamāk, pēc ziņām dzirdētā, kad tas notiks ārkārtas situācijas laikā, jo tas tiek pieņemts ar 2021. Gadu, un ja tas apstiprinās, tad ārkārtas situācija tiks pagarināta. Un viņi tiks pagarināti, lai iekļaut jauno gadu. Nu, lai nebūtu šī pulcēšanās un vispārējais, tad tas nozīmē, ka viņi tiks beigt cerams janvārī, visticamāk, ka nē, bet tas notiks tad, un šī jaunā politika un algu celšana un viss tiks pieņemts ārkārtas situācijas laikā. Mums Latvijā, es vismaz, cik es dzīvoju un cik es atceros, es neatceros, ka šāda situācija ir bijusi manā laikā. Tā kā... Varbūt jaunībā, ko es esmu palaidis garā, jo tajā brīdī man tas vienkārši neinteresēja. Bet, nu, uz doto brīdi tas skan diezgan dīvaini, vai tas bija pareizais lēmums. Bet es tur neesmu un es nevaru par to spriest. Tas nozīmē, ka laikam tas bija pareizais. Bet, nu, to mēs redzēsim tālāk, kā tas iespaidosies uz daudziem uzņēmējiem, kas tagad jau cīnās pie izdzīvošanu. No tā, kad mums tagad neļauj darīt kaut ko, no tā, pieņemsim, no kā es īrēju telps, viņš man nedod. Atlaid. Protams, varam iet runāt un darīt, bet liela daļa, cik ir arī dzirdēts, es par savu piemēru neko nevaru teikt, jo es to vēl neesmu lūdzis, un es ceru, ka man tas nebūs jādara. Bet, nu, kad tā ir katra tā cilvēka maizība. Ja viņš īrē šīs telpas, viņš grib par viņu samaksu. Ja es patērēju elektrību, viņš grib par viņu samaksu. Ja es to nevaru izdarīt, tās ir manas problēmas, un līdz ar to ir tās skarbās sekas, kad slēdzamies ciet, atlaižam darbinieks, jo cik mēs tagad 3-4 nedēļas strādājam un ir nākt cilvēku un jautā pēc darba. Tas nozīmē, ka jo tas ir
vienmēr bijis, kad konditoru atrast ir grūti. Tas ir tiešām grūts process atrast konditoru, kas to dara, bet cilvēki nāk un jautā pēc darba. Tas nozīmē, ka pavāru, tās profesijas un visi tie, kad, nu, ir izmisums. Ir izmisums. Lēnām sakrasties, jo, nu, cilvēki grib strādāt, bet nav kur. Labu speciālistu nemaz nav tik vienkārši. Tas ir ļoti grūti. Tas ir ļoti grūti, tam ir jāiziet cauri. Tur ir jāiziet ceļam cauri, lai saprast, jo viens ir darba intervija, ko mēs sarunājam, kā tas notiks, otrs ir tas praktiskais, kā mēs to izpildam, un līdz ar to nākās arī pieņemt kaut kādas smagākas lēmumus un vispārējā un arī attiecībā uz šo situāciju jau ir tas mūsu plānotais darbinieks skaits jau ir samazināts un esmu jau bijis spiests saskarties ar pirmām tā kā, sliktām ziņām, kas man jāpavēst ir kādam no darbiniekiem. Tā kā, nu, tāda ir tā situācija uz doto brīdi, bet es saku, nu, man nepatīk par sūdzēties par lietām, ko es nevaru ietekmēt. Nu, man tas ir vairāk jāpatur pie sevīm nekā, nu, bet katrā ziņā Vai tas ir viegli? Nē, tas nav viegli. Bet tādu ceļu es pats izvēlējis. Tas ir tas uzņēmēja ceļš, lai kaut ko iegūtu, tev kaut kas ir jāzaudē. Nu, cik daudz ir jāzaudē, to mēs uzzināsim. Tu atceries, kāds bija sākums pirms 6 gadiem, kad tu aizputu atvēri beķerību? Viņš bija daudz nervozāks nekā šeit. Jo katrā ziņā šis jau ir, tā jau ir maziņa iestrādīta, kas ir atbraukusi no aizputs. Bet aizputēju es atceros, tas bija, tie bija 3 pa nakti, piekdienas naktis, no piekdienas uz sestdienu rēķināja cenas vēl. Jo vienkārši viss bija tā salikts un tā kā atvērāmies, es saku tagad tur pieiet pie kasaparāta un pastrādāt ar viņu, tā ir mana ikdiena. To es vienkārši daru un es jūtos ļoti komfortabli, ko es daru. Bet tajā brīdī es biju bijis vienā kabinetiņā, kur man parāda speciālists, to tu izdari šitā un tad tu piespied šito un tad tu izdari šito. Tas būtu, nu tā, kad, nu, pieņemsim tagad saprotamāk, nu, ka pieņemsim kaut kādu datoru programmu un mums ar viņu jāsāk strādāt un tev ir 20 minūšu ātrā instrukcija. Un tā, kad tu sāc to darīt, tu saproti, ko tev īstenībā vajadzēja paprasīt, jo, nu, kaut kas tev ir palaidies garām. Tā, kad tas bija nervozs process, bet tas bija nedaudz savādāk, jo tā ir aizpēc. Tā ir maziņa pilsēta un mēs viens pa otru zinām visu no ko vajag un ko nevajag un cilvēki nāca un tas starts bija daudz vieglāks. Šeit mums ir jānopelna. Mums ir vienkārši jānopelna, kāpēc, lai tie cilvēki nāk pie mums. Un es to pilnīgi saprotu, ka tā tas ir, un centīsimies izdarīt, lai tas būtu. Mums ir tās kaut kādas izteiktās lietas, ar kurām mēs ienācām šeit. Tas ir tur, kā piemērs, pieņemsim, tur karamēļa kliņģeris vai mūsu spināta bulciņas vai kaut, nu, tās mazās lietiņas, kas ir, vai tā mūsu paša mājas kūka, kas ir, nu, uz to dabīgo. Un, Tās ir tās lietas, ko mēs ienesām un kas ir no aizputs, bet katrai vietai ir jābūt kaut kādai odziņai. Un tāpēc nāk iekšā arī cilvēki, kas strādā un tu redzi, kādas ir tās viņa varbūt tās stiprās puses un mēs viņus izmantojam. Un tas ir vienmēr bijis maniem darbiniekiem, ja jūs jūtat, kad ir kaut kas jāuztais jauns, mēs viņu taisam. Mēs viņu taisam, pārbaudam, neiet, nu, kam negadās, bet jāiziet, tad ir skaisti. Un, protams, lai dabūtu apmēram to līdzsvaru starp abām vietām, mums no aizputs brauca cilvēku šeien un mācīja. Un pirmā braukšana bija, mēs braucām uz aizputu atkal, lai saprastu, ar ko vispār būs darīšana. Nu, kas ir tas, ko mēs tagad ražosim. Un tā kā kopēji tā, saliekot visu kopā, un arī atvēršanas dienā mums bija cilvēks no aizputs, kas atbrauc, kas vienkārši skatās un palīdz saprast, cik daudz, kas un kā ir jāizdē. Tagad jau tas ir, pēc mēneša jau tā ir tāda maziņa iestrādīta, jau kad cilvēki zina, kas jādara un paliek vieglāk. Jo ir mums bijuši cilvēci, kas atnāk ne ar konditorijas izglītību, ne ar iepriekšēju pieredzi, bet viņš grib strādāt. Un tas jau ir daudz. Jo tagad uz doto brīdi ir arī liela daļa darbu meklētāji, kas viņi grib strādāt, bet tajā pašā laikā negrib. Un tas jau ir, ja tu neesi gatavs mācīties un izpildīt to, kas no teviem prasās, tad jau ir grūti. Tad jau ir grūti. Nu, tas īstenībā šis tad nav īstais darbs. Jo šeit tam darbam kaut kādā ziņā ir nedaudz jāpatīk, un jo tas ir tāds ķimperīgais, un viņš ir grūts. Tas nav nevienā brīdī neesmu teicis, ka konditoru darbs ir viegls. Tāpat kā es sapratu pirmajās dienās jau, kad arī kasieri ir apbrīnojami cilvēki. Jo tas, ko mēs dzirdam, un tas, ko mēs uzņemam uz sevīm, un Nevēl saka, ka darbs ar cilvēkiem nogurdina vairāk nekā fiziski strādā. Cik tu pats bieži stāvi tev aiz letes
Šeit ir, es mēģinu reizi divas nedēļā būt šeit, tas ir atkarībā arī, protams, izrunājam, kā ir arī kolēģiem, nu, jo katram ir savas vajadzības, katram vajag kaut kādas brīvdienas vai kaut ko, un es nekad neesmu baidies no tā darba. Man pat patīk. Nu, tā, kad kaut kādos brīžos ir, kad ir par daudz, un tu vienkārši negribi, bet nu, man patīk parunāt cilvēkiem. Nu jā, ir, tu satiec savus klientus. Jā, tas ir laikam tā daļa no manīm un tā kā aizputē, tur es esmu tagad, es atvainojos, bet es esmu bišķiņ pagājis uz doto brīdi nedaudz nost, un tur ir cilvēciņi, kas strādā pie kas manā vietā, tas ir tikai tāpēc, lai mēs varētu iegūt iestrādi šeit, lai mēs varētu sākt strādāt, un tad jau, jo tas, kad es galīgi nepieiešu, es gribu to darīt mazāk, jo tas savs laiks jau ir atstrādāts. Nu, no 6 gadi tas nav maz strādāt pie kases, nu, un domājot par kaut kādu veidu attīstību un ko mēs varam izdarīt vēl labāk nekā pirms tam, tomēr vajag tās brīvās rokas. Nu, kad cilvēki ir, kas dara to darbu, un tu esi gatavs darīt un domāt kaut ko savādāk. Jā, bet ar aizputi jau tev saistās vēl laba doma, ideja, proti par māju, domāju, Jāņielā. Jā, tas ir mans nākotnes lolojums. Tas ir mans nākotnes lolojums, jo mums bija jau, pirms tam jau bija plāns iegādāties citu māju, bet tur tas, tie skaitļi nesakrita ar mums, ko, nu, ko mēs bijām gatavi, un tur, nu, tas nebija tas, ko tā vieta mūs interesēja, bet tur nebija, līdz galam nevarējām, nu, katrā ziņā nevarējām vienoties ar pašvaldību par to, bet katrā ziņā pašvaldība mums ir palīdzējusi daudz, un arī par šo Jāņielu, ko mēs iegādājāmies, nekādi šķēršļi, nekas viss tika izdarīt. Nu, tā, kad es izpildīju no savas puses, kas man bija, un ja man ir bijuši kādi jautājumi, vienmēr es esmu uzklausīts un vienmēr man ir palīdzēts. Tā kā, jo pilsēta arī, cik es saprotu, ir ieinteresēta. Tas nav viegls projekts, ko mēs tur daram, jo viņš ir saistīts ar vēsturi. Sanāca jau mums tur interesantas lietas, jo ir mākslinieki un ir cilvēki tā kā reāli, kas nu biznesā, jo man ir nepieciešama tā māja, lai viņi strādātu. Un man nav laika darboties tur ar dažādām lietiņām, kas prasa lielu laiku. Bet esmu atrisinājuši arī visus tos jautājumus, un tagad uz doto pusi, tās visas puses ir laimīgas, viss ir apmierināts, visi projekti apstiprināti, viss ir izdarīts. Šogad jau arī bija tas mūsu mērķis jau parādīt arī pilsētai to soli, ka tas nav tukšais solījums ar to, ka mēs tikai nopērkam, lai man būtu. Bet tika demontēt šī māja un jau esam ielikuši jaunos pamats un tā kā viss tas prasa līdzekļus un arī lai pilsēta redz to, ka tas nav, tā nav tukša runāšana, tas ir tiešām, tas ir mans tas nākotnes lolojums un ja man viņš izdosies realizēt, tad es vienkārši redzu, ka tā būs skaista vieta. Tā būs skaista vieta, kas pagriezīs varbūt to mūsu to ēdināšanu nedaudz savādāk. Nedaudz savādāk, kad, nu, tā būs, es to redzu, ka tā būs vieta, kur cilvēks gribēs ne tikai atnākt paēst, bet tā būs vieta, kur viņš atnāks pasēdēt. Nu, izbaudīt to atmosfēru, kā tas būs. Bet tur, bet tas ir garš ceļš, tas ir garš ceļš. Bet pamats ir ielikts un tas ir galvenais. Galvenais, lai kaut kas kustās un iet uz priekšu un šī ir tā neredzamā daļa. Tas ir tas pats grūtākais, ka tu izdari, nu redzam tur no zemes biškiņa ārā to pamatu, bet tā ir tā neredzamā daļa, ka tu nesaproti, kāpēc tik dāri, kāpēc, bet nu tas ir, tā ir viena no svarīgākām lietām. Un tad jau, kad viņš sāks būvēties, tas jau būs patīkami gan acīm, gan arī pašam tā motivācija veidosies arī vairāk, jo nu dzīvē ir jābūt mērķiem. Tas ir tas mans mērķis un tā kā es ceru, ka man viņi izdosies pabeigt un izdarīt un tā kā būs Jāņiela lēnām sāk atzim. Un tas ir tas pats galvenais. Jā, turpat blakus taču Amālijas mūža, ja? Jā, atzims. Tieši tā. Un ir jauni cilvēki, kas nāk un grib darīt labas lietas tieši. Un es saku, es laikam biju uz Jāņielas, es laikam biju pirmais. Nu, kas sāk viņu kustināt, neskatot mūzikas skolu, kas jau ir ļoti skaistā skatā un piedod tādu vēsturi jau, nu, pēc tā visu tā ķieģelīšu, kā tā māja ir. Un es laikam biju otrais, kas, jo nu, tas bija tāds mazais putnu biedēklītis, kas uz tās ielas stāvēja, un viņš tur nebija ne drošības apvērsuma dēļ laba lieta. Ne, nu,
tur nebija ko glābt. Es atvainojos, ja kāds man gadījumā nesaprata, kāpēc es to darīju, bet es jums teikšu godīgi, tas nebija remontējams objekts. Tikai tāda apsvēruma dēļ. Viss ir skaists, kad viņš ir lietojams, bet ja kādam būtu bijusi tā lielā interese, tā māja nebūtu stāvējusi tik ilgi tukša. Tā kā, nu, ir viegli tiesāt to, kas kaut ko sāk darīt. To es esmu sapratis. Nu, jā, tas ir, nu, kamēr mēs neaiztiekam, viss ir kārtībā, tik līdz mēs kaut ko sākam darīt, tad tie viedokļi dalās. Bet tas ir viss kārtībā, katram cilvēkam ir savs viedoklis, un mēs viņu respektējam. Aizputi ir ļoti interesanta pilsēta. Ļoti interesanta pilsēta. Mums kas ir, tas ir tāpat kā cilvēkiem. Katram ir savas īpatnības, un arī Aizputē ir savas īpatnības. Un, bet kā pilsēta tāda, tas ir jau man pieminētais, tas ir miers, tas ir klusums, tas ir, tu vari izdarīt sev nepieciešamās lietas, nezaudējot laiku vispār. Tu zini, ja tu aizbrauks uz veikalu, tev maksimālā problēma nolikt mašīnu varbūt 1-2 minūšu atrisinājumā. Kad, nu, tas ir, tu zaudē ļoti daudz tādas ikdienas stresus, par ko tev nav jādomā. Protams, tas atkal ir runa, varam pagriezt to par darbu iespējām un vispārējo, bet tā kā manā gadījumā, kad es pats sev radu darbu, tas mani neskar. Nu, tā ņemot. Protams, nevar zināt, kas notiek nākotnē un varbūt es meklēšu, bet katrā ziņā uz doto brīdi tā ir tā vieta, kur es arī gribu uzturēties, jo tās ir mans mājas. Tās ir mans mājas. Jaunā uzņēmēja aktīvo darbošanos augstu ir novērtējuši arī paši aizputnieki, kam apliecinājums šogad valsts svētkos saņemtais novada domes pateicības raksts. Tas ir gandrījums. Tas, ja cilvēks saka, ka viņiem ir mazsvarīgs cilvēku viedoklis un ja vēl vairāk tev paslavē, tie būs absolūti meli. Mums patīk, kad mums paceļ, un tas ir, protams, gandarījums, un tas ir tāds darba novērtējums. Nu, pēc tā, nu, kad tomēr vairs neesmu šis sauktais jaunais uzņēmējs, kad, nu, ar savu to pieredzes bagāžu jau es eju, un šāds pagodinājums aizputs mērogā, jo tie uzņēmēji, mēs esam diezgan daudz, un tie cilvēki, kas ir pelnījuši, ir daudz, un ja šogad es esmu izvērtēts, un esmu ieguvis šo balvu, esmu ļoti pateicīgs, kad mans darbs tiek novērtēts. Tas ir gods. Ir vienmēr jābūt kaut kādam mērķim, un tas mērķis, uz ko mēs ejam, un šis ir tas grūtākais periods, bet, kā jūs es teicis, runājot ar ģimeni un visiem pārējiem, ja mēs tiksim pāri šim, tad viss būs kārtībā. Jo šis ir tāds grūts, vienkārši grūts moments visiem, ieskaitot arī mani, bet no katra grūta brīža ir kaut kāds risinājums, kā tu no tā var tikt ārā. Nu, un es ceru, ka mums izdosies viņu atrisināt un ka šis periods nevilksies tik ilgi, lai mēs būtu spiest pieņemt kaut kādus sliktus lēmumus priekš sevīm un pieņemsim likvidēties, jo uz doto brīdi tādas domas pat nav. Ir doma cīnīties līdz pēdējam. Par peļņu mēs tur nerunājam, jo šis gads ir tāds, kāds viņš ir, sākot no marta jau. No marta, kad jau bija 3 mēneši vai cik mēneši mums tur bija tas procesiņš, un tagad tas turpinās. Tā kā, nu, kā jūs smējos, es teicu, likās 19. Gads bija tāds interesants. Lai ātrāk nāk 20. Bet, nu, dodiet man apakaļ 19. Tā kā, jā, nu, kad liekas, kad ir slikti, tad izrādās, ka varbūt vēl. Nu, un tā viņš vienmēr ir un būs, un es saku, lai kaut ko iegūt, ir kaut kas jāzaudē, un tā viņš biznesā noteikti. Tas ir tas mans ceļš, ko es esmu izvēlējies. Tā kā man viņš jāturpina iet. Thank you.